No Kalna mājas iepratim ogres pirmajai vidusskolai uz ogres kultūras centru. Šādu pārcelšanos pēdējo gadu laikā piedzīvojis ogres vēstures un mākslas muzejs, bet tās nebūtu no ceļojuma beigas. Ar jaunā projekta prezentāciju muzejs spēris soli tuvāk sen Lolota sapņa īstenošanai, pavisam jaunai jēkai pašā ogres sirdī, kas nākotnē varētu kļūt par pilsētas seju. Kā jūs domājat, kā šajā jēkai vajadzētu izcīties uz ogres fauna? Nu, mūslaicīga noteikti. Tāda arhitektūra, ka būtu tāda mūslaiku. Ar dakstiņu to jumtu un šitā te kaut ko tādu, jā. Bet tā būtu tādā foršā vietā, nu, vat es nezinu, bet man liekas, ka te kaut ko centra. Ēkas tajā arhitektoniskajā risinājumā atrodot vietu gan vēsturiskajai tādai atsaucēju zogras vēsturisko apbūvu uz raksturīgām lietām, gan uz šīm koka apbūvas detaļām, verandas lodziņiem, vitrāžām, gan arī tanī pašā laikā mums ir skaidrs, ka tā ir moderna ēka un moderns muzejs, jo ogres muzejs tiks celts kā moderns muzejs, tādēļ, ka, nu, ja reiz mēs neatradīsimies vēsturiskā ēkā, tad, nu, atrodoties modernā ēkā, arī mums šis stils un šis vārds, moderna muzeja vārds ir jānes un jāveido šī sava identitāte tādējādi. Ēkas dizains izstrādāts smalkās detaļās, paredzēta krātuves izveide, jumta dārs, plaša izstāžu zāle un bibliotēka. Aptuvenās izmaksas lēstas 1,2 miljonu latu apmērā un plānotāji atzīst, ka projekts nebūs viegls. Muzeja jaunās ēkas galvenais plus – zemes enerģijas patēriņš. Šī jaunā muzeja ēka netik vien būs ļoti prestiža kā muzeja ēka, man šķiet, bet tai pašā skaitā ļoti teicam ir ideja ievietot tur gan konferenču zāli vai ko var izmantot gan citas pašvaldības iestādes, varbūt kādiem nelieliem semināriem konferences rīkot. Tāpat arī bija šī ideja par tādu kā video zāli, kur arī var veidot šādas tematiskos varbūt vakars vai lekciju kursus. Un šeit tas ir vislielākais pienesums, kas būs ne tikai varbūt viesiem, kas atmeklēs, bet arī lielākoties ikdienas šiem iedzīvotājiem. To, kā muzejs iekļausies apkārtējā vidē, spriest vēl pāragri. Nenoliedzami tas būs jaunums ne tikai ogrei un tās iedzīvotājiem. Modernā ēka nākotnē varētu kļūt par iemīļotu turistu galamērķi. Aigie Buša, Zanda Treško, Ogres televīzija.